Tātad McQueen's. McQueen's mums šodien piedāvā to, ka nevaram iziet tehnisko apskati. Un, lai iziet tehnisko apskati, mums vajag obligāti veikt dūmainības testi. Tehniskajā apskatē dūmainības testi ir dažādos līmeņos ar dažādām vērtībām. Tātad automobīļi, kuri ir līdz 2009. gadam, tātad, precīzāk sakot, 8. iekļūst vērtībā 3.0. Ja automobīlis ir no 2009. gada un uz augšu, tad vērtībā jābūt ir 1,5. Šī gadījumā mums ir Opel McQueen's, tātad Insignia, ļoti populārs automobīlis ar 2-litrīgo benzīna dzinēju, bet dīzeļa dzinēju, tātad un nevar iziet tehnisko apskati dēļ dūmainības problēmām. Tad dūmainība kaut kādi 5, aptuveni 4,5. Tātad pieslēdzam iekārtas klāt, kā tas notiek, ļoti elementāri. Tātad kompjuters, kurš parāda jums attiecīgi dūmainības lielumu. Šī gadījumā mēs jau vērtību esam ieguvuši 0,3, viss ok. Pati kaste, tad ir vajadzīga trubiņa. Trubiņa tev būs vajadzīga. Trubiņa, pa kurieni nāk smokes. Kā saka, nav smoke, nav power. Un te aizmugurē mums ir iekšā pats tausts, ja? Un tad tālāk jau mēs kāsim iekšā automobīlī. Veicam testu. Pievienot šeit pie OBD mums ir adapteris speciāls, kurš izlasa visus datus un iesniedz to kompjuteram, ja? Tukšgaitas apgriezienus nospiežam tālāk un veiksim vēlreiz testu. Tagad jāiztur mums ir tukšgaitas apgriezieni. Gatavojamies nospiest pedāla grīdā. Jāpārliecinās par to, vai reļas līmenis atbilstošs obligāti, lai šos testus veikt, jo dzinējs sasniedz ļoti lielus apgriezienus, faktiski maksimālos. Pātrinamies. Tas ideāli. Vērtība 0,26 un ar katru reizi uzlabojas. Tas nozīmē, ka mums ir veiksmīgi izdevies šis te dūmainības sistēmas remonts, kā rezultātā automobīlis var doties tehnisko apskati, eksploatēts un lietots faktiski bez problēmām. Tā kā noteikti, thanks for watching. Piešķilu juhu, gatavs.